sanāca labs derbijs. Nu, vispār abām komandām sanāca pacīkstēties vienam un otru un bija laba spēle. Man patika tā spēle, ko viņi rāda un teiksim, biju atnācis jau paskatīties iepriekšējo Hurbada spēli un izrunājāmies. Un gribas, teiksim, sajust atkal to Latvijas garu tādu un paldies skatītājiem. Šodien ļoti lielā pulkā bija atnākuši un priecēja, ka ir interesi. Šobrīd ir uzdevums spēlēt Latvijas čempionātā plus kontinentālais kaus un par izcīnīt tālāku ceļazīmu kontinentālajā. Un tāpēc, nu, uz to tiecamies un par to tagad es tikai domāju.